Tieši ar institūcijām, kas ir radījušas nu, šo pašreizējo sistēmu. Tā kā tas ir ļoti cerīgi. Un skatos, laikam, te ir piebildi. Jums ir piebildi, jā, pie tā viss. Ok, lūdzu, jā. Varētu būt. Tātad Rozens vai Kuna Teigo iedbūt salīdz vienā frāzē. Krievu valodā tas kantāņi učīti mani žīt, pamagīti materiālinē. Patiesībā tas ir apmēram tādā. Es man liekas, viss saprat, ja nemāciet man dzīvot, dodiet man naudu. Jo patiesībā tas, ko runāja Harkungs, viss jau ir pareiz, bet 20 gadus atpakaļ mums bija vesela banka sistēma. Šodien šis krājais devums ir ne tikai dzelzceļniekiem, ir vēl pie jūrnieka rotbiedības, ir otrs tāds variants. 10 gabals šodien. Varbūt vēl 10, jā, bet tas ir viss tas, kur netiek klāt tieši pašvaldības un valdība. Tas ir saglabājies. Ja jūs paši viss no vietējie cilvēki točni zin, ka šeit viss tiek darīts ar to, ka viss, kas strādā, viss, kas tas peņas, steidzami jāprivatizē, no šodien tas būs vajadzīgs, lai valsts parādā dot. Jo pretējā gadījumā, teiksim, pliks un nabadzīgs izpildu komitejas priekšsēdētājs nevarētu kļūst par valsts bankas prezidentu, kur pēc tam kļūst par privāto banku, un vakar viņš kļūt, teiksim, par valsts prezidentu. Tā ir sistēma. Tur nevajag runāt, ka mēs nezinām, ko un kā darīt. Tas nav, ka netīšām nezinot to naudu izlaupīt. Tā bija vesela valsts sistēma, bankas sistēma, krāvaizdevumu sistēma, bet tā te izpostīt. Un, ja bija jautājums Kristiāna kungam, tad tur īsāk varēja runāt par to, vai Maršala plāna ietvaros Vācijā arī notika pēc kara tādos masīvos apmēros valsts līdzekļu izlaupīšana. Es domāju, ka mazākos apmēros, bet es nezinu, tas ir tāda mīļākārīca. Jā, varbūt, ka kādam no mūsu starptautiskajiem ekspertiem ir kāds komentārs par šo lietu. Es nezinu, Jeff Summers? Jā, you were commenting. Well, I didn't catch all of your comments, so I'll intervene where I can, and please tell me if I'm doing something appropriately or incorrectly. Yeah. Sure. I mean that would lead to a week-long seminar in and of itself to deal with that issue comprehensively. Yes, I would agree with you that you had a different set of experiences and a different set of outcomes after 1991 than we saw with the Marshall Plan. Also in terms of the mechanisms by which money was delivered to these economies versus how it was delivered to West Europe after World War II. One, of course, being in the form of grants, the other being in the form of loans, debt service payments, which had to be paid back. I don't want to get into a long discussion about that, however. What I do wish to say is that you're right, you have a dysfunctional system which was operating in the 1990s. Its passing is not something to lament, but instead an opportunity to learn from. And it does not mean that we cannot recreate certain institutions that in today's context, with better regulation, better rules, and better design, would function very differently and deliver far better results. So nobody wants a return to that period that we saw in the 1990s. But we could create these public institutions, these community institutions, which could handle and be capitalized by government payrolls. And then, of course, as Professor Hofke was saying, we could direct cheap credits to new enterprises, small and medium-sized enterprises, which is, again, territory that the large commercial banks have no interest in. They will help you to expand an existing business that's already demonstrated itself to be successful. Fine and fair enough, they can continue doing that. But community banks could help to launch new businesses, make it far more easier to do so, and thereby making the quality of life for all much better as the economy will grow. So I'll just leave my remarks. But then, what we have been done, get the projects being financed by this European money. It's an egg in Ventspils. It is a new house for our new president, some years ago, and so on and so on. We do nothing with the money. So, the problem is that the state is too weak. The state is unable to direct the process of development, because instead of having an
let's say, even taking consideration, I would dislike this, but instead of having a new liberal state, we have an anarchical state, where anyone practically with connections does whatever he or she wants. And that's The Washington Consensus has not spent any money really on trying to improve the capacity of state intervention. The general argument in the last 20 years, which I think has been very detrimental, is that most states are too weak to undertake something complicated like industrial policy. If you don't have the French or Singaporean or Japanese bureaucracy, forget about the complex intervention, because when the state has too much discretionary authority, it's going to lead to dysfunctional rent-seeking and corruption and unraveling. I would like to comment on the idea of development bank or regional development bank, which was proposed by Mr. Hafke. I find that it's a plausible idea if you have 200 years to develop. While we are in a state and position where we are, we have a very moderate capacity of Riga as a region, especially in the crisis period. So there is the biggest issue is where the money will come from. If it's from the budget of Riga, which is under suppression, constant suppression by the social spending, all of that. That's the first question. The second is the centralized decision-making system, on which, well, in the development bank there will be some decision-makers, but Latvian elite proved so far dysfunctional in achieving goals which are important for people of Latvia, and that we see not only in the 90s, but also in 2000 and now. I mean, these years are not past, they're here. For example, it was mentioned about the getting the funds from European Union. I was an entrepreneur of medium-sized business. Finding finance for me, well, it's close to impossible. I've been to many places. It's something not possible, really. Second issue, which was mentioned, the other issue which was mentioned, that all of these funds, because they're using debt securities, debt security is one thing which needs trust, but there are no trust from people to the government. Exactly. So building finance on this base is pretty much like, well, maybe in 20 years when we build first trust, then people will trust us their money, not the other way around. They've been trusting this money for 20 years, so, and they see the result. What I would, well, little comment over here is South Korea, Japan, and Germany build up their economy very quickly, not only because they were smart, which they are definitely, but also because, for example, for South Korea or Japan, it happened miraculously when the American market was open for them. So when you have guaranteed sale, you will build your plant. For today's economy, the main problem is where to sell. Whoever says about Latvian Star or Nokia first has to answer the question where we gonna sell this product. Imaginary product of Latvia, who gonna buy it? Europe doesn't need our products. I mean, Europe doesn't. Well, Latvian strong point was agriculture at some point. It still are, hopefully. But Europe doesn't need your agricultural product. It has more than enough of its own. So before doing a big industry, where are we gonna sell it? We don't have guaranteed market. When we were, well, in Soviet Union, we had a guaranteed market for our electrical trains, for our radios, blah, blah, blah. This one passed, we don't have any markets. And because the question of funds is always about where is the money coming from, not, okay, banks, who produces the money? The system is such that we so far are not really the kings of our own money. We're not allowed to produce them. Why maybe we should consider an opportunity to take the experience of Vara or maybe Virgin money, which Silvio Gesen, the alternative way of how is it called? Demirage money? You probably heard about the concept, where the money has a minus percentage. So basically everybody who holds the money
and not using it in certain period pays a certain amount of percentage, 1% for holding the money out of the circulation. This 1% represents something like a structured inflation or a tax, which goes into the government, and government doesn't spend it. It's first of all accelerates the working economical turnover in the economy, and second, and probably the most important, it places the decision maker, for example, Riga regional authorities, out of the pyramid, standard financial pyramid, where it's not really a big player and really can't make big influential decisions on its own financial policy. Mazo video uzņēmumu konfederācija, biznesa konsultants un iepriekšējā dzīvē viens no Latvijas lielākajām rūpnīcām vadītājs. Viktors Lielis. Jāsaka īsu brīdi. Mana dzīves pieredze parādījusi to, ka šajā valstī realizēt nopietnus projektus pie šīs valdības, pie šīs politiskās elites ir ļoti sarežģīti. Es esmu pārliecināts, ka šī visnotaļ brīnišķīgā ideja par reģionālajām bankām, par pašvaldību bankām, saskarsies ar ļoti lielu politiskās elites un mūsu Komercbanku pretestību. Šādi precedenti gan citām idejām viņi ir bijuši, un viņi būs arī pašlaik. Kolēģis ļoti pareizi pateica par to, ka mums ir jāstrādā ar sabiedrību, ka sabiedrības pašapziņa ir, diemžēl, pietiekami zemā līmenī, lai varētu saprast tos procesus, kas notiek mūsu valstī. Jebkurā gadījumā es esmu ļoti priecīgs par uzaicinājumu piedalīties šajā konferencē. Šī konference liek reizi parādījusi to, ka gan es, gan daudz mani domu biedri, mēs domājam tajā virzienā, pareizajā virzienā par to, ka ir jābūt savu veidu alternatīvām Komercbankām, jo to mēs savā ikdienas dzīvē, savā ikdienas darbībā saskaramies ar to, ka kreditēšanas jautājumi sevišķi mazajiem uzņēmējiem, vidējiem uzņēmējiem ir ārkārtīgi klūti. Jebkurā gadījumā vēlreiz gribu pateikties gan Armandam par uzaicinājumu, gan arī klātesošiem ekspertiem, jā, jo viņi ir stiprinājuši mūsu pārliecību par to, ka šis ceļš viņš būs grūts, bet viņš ir pieejams, un diemžēl mums laikam cits alternatīvs pašlaik priekš mazāk un vidējā biznesa nav. Jā, liels paldies, Viktor. Jā, tās grūtības tiešām mēs arī saskarāmies, un mēs redzam, kā tas notiek, bet mēs arī redzam to, ka mēs pamazām saprotam, kas ir tā pretargumentācija, kāpēc ir arī tāds, teiksim, un kā viņi var pārvarēt. Tas, protams, tās ir sarunas, vai ne? Tās ir sarunas, un mums vienam otru ir jāiepazīst. Vienas puses ir ideoloģiski, teiksim, ļoti spēcīgi, tā teikt, pamats, vai ne? Gan tai pusē, kas, teiksim, kas negrib, lai valsts iejautos, teiksim, ekonomikas procesos. Viņiem arī ir sava pamata, viņiem ir sava mācība apakšā. Mums atkal, teiksim, kā cilvēkiem, kas labprāt gribētu, lai valsts atbalsta privāto ekonomiku, vai ne? Jo mēs sakām, tas nav, tā nav iejaukšanās, bet tas ir atbalsts. Mēs viennozīmīgi sakām, ka valsts finansē tos projektus, kurus privātie nekad nefinansēs. Tas nozīmē, ka lai vienkārši piepildītu tās vietas, teiksim, kas citādi vienkārši paliek uz finansējumu. Tas ir tas, ko mēs sakām. Jā, jūs paldies. Jā. Jā, lūdzu. Man liekas, ka mēs jau runājam tad kaut kā aizmirstam, ka pašas struktūras paspašēju vispār maz ko dos. Katrāks. Vienmēr tomēr ir un paliek cilvēciskais faktors. Iedodiet eņģeliem varu, skatīties izaugs racīti, ja? Tāds vārds teiciens. Kāpēc es to saku? Šodien mēs runājam it kā no opozīcijas viedokļa. Ot, mēs valdībā neticam, pareiz darām, tie nevar liberāli. Īstenībā divi piemēri. Piemērs pirmais. Sociāldemokrāti Rīgā pie varas aiziet uz Saeimu, iekļūst kā vienu lielākam opozīcijas partijām. Pirmais, ko dara, bloķējās ar neoliberāļiem. Kāpēc? Tāpēc, ka sociāldemokrātu vadoņiem tur arī paredzētu savu varas svira. Un tikai tautas labā, tautas sarkasmē indivīdiem, tautas labā mēs arī kaut ko dalīsim. Otrs piemērs. Šodien Saeimā parlamentā pie varas ir viens virziens, opozīcijā otrs. Rīgā, kas pūlūs, apgriestas.
virziens, kas tur ir opozīcija, šeit ir pievārts, un mums, piemērs, teiksim, Rīgas saimnieciskā dzīve. Pirms vēlēšanām Rīgas pašvaldībā es klausos par to, kā tiks atbrīvots visas rokas, visas kājas, strādājiet, skrieniet un darīt mazajiem uzņēmējiem. Un tad es klausos diskusijas par taksistiem. Taksistu regulēšana tieši otrādi. Spiež viņus nost. Un es redzu tos pašus vecos, kas neoliberāla laikā vadīja un savās kabatās turēja Rīgas taksistu firmas. Tagad tas pats notiek tikai. Tagad tas jau notiek ar citas varas palīdzību. Tā, kas parlamentā ir opozīcija. Tad no kurienes radīsies šī ticība, ja mainās pozīcija opozīcija vietā, paspēja palīk iepriekšējā. Jā, liels paldies. Nu, tevis tas vienīgi pavisam īsi pirms veikam dot vārdu, gribēju pateikt, ka mūsu vēlēšana sistēma tā konstruēta, ka nav iespējams liela vairākuma. Ja? Mēs arī labprāt to gribētu, vai ne, bet tad ir jāmaina vēlēšana sistēma. Ja? Tas ir tās runa par Radziņu, ne? Nu jā, nu, mēs, protams, arī, ja kurš valdīt viens pats labprāt, vai ne, bet tad ir jāmaina, ja, teiksim, ja kurš arī gribētu tādu spēcīgu un saprotam transparentu sistēmu, tas ir arī skaidrs. Ja? Protams, veiko piebildi, jā. Tātad valstī jābūt ideāli idejai, un te seko atbildības sajūta, pie kam atbildība pēc likuma, un tikai tad mēs varēsim kaut ko runāt. Un tas, ko kolēģis Poliešu kungs teica par informāciju, plašu informācijas klāstu valsts mērogā, tā, lai jebkurš, nu, teiksim, bērni tās vecākās grupas audzēkļi zinātu, ka mums ir valsts, kura mērķē uz to, ka viņas iedzīvotājs pēc tik un tik gadiem tomēr dzīvos labāk nekā šodien. Un ka priekš tā tiek darīts tas un tas, kam ir tas nebūs, mums tik tiešām būs neiespējams tik vaļā no meliem, no liekulības. Un vienlaikus tas iedarbojas arī uz finanšu sistēmu. Mums netic, mēs neticam valsti, valdībai. Valdība izturās pret mums, nu, ir te tādas skudras. Līdz ar to ārzemju bankas, jo mums atskaitot hipoteku bankas, vispārējās pieder ārzemniekiem, un mums pēc būtības nav nevienas bankas, mums ir Lombardi. Tev nav ķīla, tā pat netuvojies. Tātad viss tas ir sistematizēts. Un mums grib vai negrib pārkārtot šo te sistēmu, būs jādara tas. Tas ir pienākums. Vienas paldies. Visam īsa remarka. Es ierosinātu vienkārši, jo es atceros to situāciju, kad es pats kādreiz ierados Vācijā un sapratu, ka viss kaut kam ir nauda un tu vari realizēt jebkuru projektu. Tas rada tādu pašapziņu cilvēkiem. Ja? Un es redzu vienkārši, ka pašapziņa arī ir svarīga lieta, vai ne? Kad vienkārši pateikt, ka valsts, mēs esam neatkarīgi valsts nekad nepietrūkst naudas. Tas ir pirmais. Ja? Bet tad tas ir reāli arī jāizdara, vai ne? Ir jāparāda tam, ka mums ir projektiem nauda, vai ne? Un ka nekad nebūs tā, ka labiem projektiem nebūs naudas. Ja, kas par būtu? Kasper Beškens, Stokholmas universitāte, Jeffrey Sommers, Ilvinēs, sadarbības partneris. Savalka kopā tēma par likviditāti reālai ekonomikai, par attīstību bankas kapitalizācijas idejām. Atceroties 8. gada poto pusi un 9. gada sākumu, kad starptautiskie kreditori sadarbībā ar mūsu pašmā eliti veidoja programmu, kas eventuāli izslēdzīja kādu veidu fiskālu stimulu ekonomikai, paredzot, ka likviditāte reāla ekonomikā, tai skaitā maziem vidējiem uzņēmumiem atjaunosies tajā brīdī, kad atjaunosies komercbanku sektora uzticība Latvijas ekonomikai. Kas varam uzskatīt šobrīd ir notikusi? Dzīvojot Stokholmā pēdējos dažus gadus, ir dzirdēti visi iespējami argumenti no Zviedru banku puses, kāpēc, lai netiktu kreditēta Latvijas reālā ekonomika. Divi argumenti, kas ir pēdējie, ko esam dzirdējis, tā skaitā no SEB vadītājas Anniks Falkengrēns mutas. Viens, tas, ka bankas savulaik pārāk dziļi ielīda tajā lauciņā, kas tradicionāli paredzēts akciju tirgiem, kas Latvijā, protams, nav attīstīti, tātad viņi pastumi to atbildību tajā virzienā. Un otrs interesants arguments, ka bankas, abas Zviedru bankas šobrīd faktiski pāriet no tā saucamās ķīlas bāzētā finansējuma
uz naudas plūsmu bazētā finansējuma, kas eventuāli nozīmē, ka Latvijā vienīgie, kas ir spējīgi šobrīd uzrādīt kaut kādas stabilas naudas plūsmas, ir resursu eksportētāji, koksne plus metāli, tā ir skaitā tranzīts, un jebkāda veida tranzīts. Kamēr tās pašas Zviedru komercbankas šobrīd uz savām bilancēm ņem ļoti daudz nekustamo īpašumu, un līdz pat miljardam latu tur virsnomas rezervēs Latvijas bankā. Tad jautājums par to, vai no šāda veida komercas banku sektora mēs varam sagaidīt kaut kādu reālās ekonomikas kreditēšanu, neeksistē. Vienīgais veids, kā mēs varam virzīties tālāk. Neokoloniālus. Vienu faktu ļoti ātri ir tā kā procentu likmes kreditēšanu reālam sektoram. Pirms diviem, trim gadiem bija zemākas nekā mainas un tā tālāk un rīts. Sorry, un līdz ar to tās parāda to, ka tomēr bankas gribēja kreditēt reālu sektoru, un man ir iekšējās informācijas par to, kā bankas gribēja, bet vienkārši nebija pieprasījums. Bet tā, kā laikā mēs, protams, varam runāt arī par nodokļu sistēmas. Protams, jā, pie naudu plūdīs, kur ir mazākā priekšā, iespējams, būtu sātrāko peļņu. Tā kā nav jēgas sagaidīt, ka teiksim, Zviedru bankas kreditēs mūsu reālu ekonomiku, kamēr mums nav reāls valsts industriālās politikas, kas ir bāzēta uz reģionālu vai valsts attīstības banku, ko kapitalizē no valsts maksājumiem, no pensiju otrā līmeņa, no ES struktūra fondiem, iespējams kaut kādā privātā sektora līdzfinansējuma, un kamēr mums nav nodokļu sistēma, kas veicina naudas kanalēšanu produktīvajā ekonomikā, nevis, teiksim, darba spēka taksēšanā un neproduktīva patēriņa un jebkāda veida rentjē kapitāli. Un es arī ļoti aicinu, ļoti singri uzaicinu nedomāt, ka privāt bankas ir jābūt atbildīgas par mūsu attiecību. Nav, viņas ir atbildīgas par pelņu. Tieši tā. Tieši tā. Tas ir svarīgākais, kas viņiem ir. Jā, bet tieši tāpēc droši vien mums ir vajadzīgas attīstības bankas. Tieši tā. Tas atjaunotās Latvijas publikāciju savā laikā. Tā kā, un tas, protams, tas ir domāts kā atbalsts, kā viedoklis, vai ne, lai palīdzētu ministru kabinetam šī augstā līmeņa komisijai izveidot savu viedokli un izveidot iespējami labu likumdošanu un iespējami, ja tiešām tiek grozīt satversmi, tad satversmē ir jātiek grozītāji visu sabiedrības interesēs, vai ne, un nevis kādas grupas interesēs, kas labprāt gribētu privatizēt arī ne tikai visu, nu, teiksim, īpašumu sabiedrisko, bet arī valsts iekārtu, jo ieliekot satversmē neoliberālas principus īstenībā tiek nozakt, un ne tikai īpašums, bet arī ideoloģija uz ilgiem laikiem, ja? Tā kā to mēs nedrīkstam pieļaut. My name is Dita Rietuma, and we have met before Jeffrey Summers with Michael Hudson, and it has been a very important meeting with this very critical expertise that Michael Hudson has, and thanks there again the Darmans Strasse to work so hard to arrange that meeting. But the point is that I have something very beautiful to give to you back, and I hope you can give it back also to Michael Hudson. We have created a Baltic Sun Foundation, and we started New Era on Saturday, and Armand was with us, and even the president responded very directly when we started the New Era. And the New Era is about turning this system from the system of pyramid into the system of free units. And we are working with a system, creating a new system that will be sort of a system of 14 basic rays, where every ray is competence, particular competence. It's like a globe of competence with different continents of competence. And in that system, there will be not these old problems that we are sitting here very stuck in the old problems. And I have been a bit unhappy because these discussions anyway, they are very old. They've been around for hundreds of years that we are still sitting here and discussing. But the modern world, the threats of the modern world are new.
And I wonder if people who are discussing the threats, financial threats here today, know about those. As we have discussed before, the air has become contaminated now. Even the Fukushima particles are all around us now, yeah? So we have to change the system very fast. And we are now working with this system shift. And if we now mobilize our strength and competences, then we could already in January have a new system in democratical way elected. So one way of seeing what we're doing is to visit the webpage that is called nationalstate.info, nationalstate.info. And but the national page is called latviasrepublika.info. And this area will not be the beggar anymore when we are done with the system. We will be the provider of a new product, the product for national welfare. And it will spread, hopefully, and create welfare in the whole world. Thank you so much for coming here. Thank you very much. Vai vēl kādam ir kādu piebildu? Vai vēl kādam ir kādu piebildu?